Paldies. Thank you very much. Mēs dzirdējām lielisko Somijas pieredzi un tie, kas tur bijuši, zin, ka neatkarīgi no tā, vai tas ir tur pie Ziemeļpola vai Dienvidos, ja klasē ir, teiksim, bērns, kur ir Downs sindroms, ja klasē ir tāds, ja šitāds, mēs zinām, ka viņš dabūs palīdzību un visā Somijā vienā. Tad var runāt par to izglītības vienlīdzību. Un jautājums būtu jums visiem, varbūt viens pats jautājums, ko jūs domājat, ka varbūt mums vajag runāt nevis par finansu voucheri, kas tur ir, mēs runātu par pakalpojumu voucheri, tas pakalpojums, tas voucheri, tad, ja neatkarīgi, vai tas ir Latgalē vai Celsijas vai kur, whether you are in Latgale or in Cēsis, the service which the state offers to the child should be the same. Probably in Latgale it costs much more because it is such a remote area, but the state should provide it. So the service that we render to the children, wherever they are in Latvia, should be that. That voucher. Throughout this year, I have been very, very intensely in trying to tackling the problem of money follows the child. And now I am involved also in this voucher system. I want to say in the same way as Mr. Bloom said, that in everywhere in Latvia, the service will cost differently. That means the costs will be different. But the basket of services which is necessary for each child should be financed. In Riga, it will cost a totally different amount of money if in comparison with Zilupe or any other place. So we have to think very seriously about how to provide this service at any cost. But everything adds up. We are speaking about the fact that indeed there shouldn't be just a certain limited amount of money which follows the child. I hope very much that the Ministry of Education hears your suggestion, because indeed a similar practice is observed in Lithuania. In Lithuania, they indicate types of learning probably disorders, and then they decide what kind of services are necessary for the child and the amount to finance this. If we speak about the special education, in this country the system is crazy. If there are special needs for children, then without opening additionally your purse of money, you can do or go get along only in special educational institutions. But you have to get the child into the community, into among his peers, so that all the children, regardless of their special or non-special needs, should be studying together. And this is indeed a question of money, because if there is one teacher in front of the class and there are several children with special needs, there should be definitely more money allocated for that child, because tad sanāk, ka vecākiem ir jāver maks, un par cik vecāki parasti to nevar darīt, tad bērni tiek iesprostoti. Tas ir problēma. Man prieks, ka ir šitāda vienprātība, un varbūt, ja divi Blūmi, kas savstarpēji nav radinieki, un asociācija par šādu jautājumu piekrīt, tad sanākiet kopā un ejiet pie izglītības ministrijas un iesniedziet. Punkts. Jā. Vēl piebildīt, jā. Es gribēju piebilst, kad bieži vien, kad mēs runājam par izglītības kaut kādam mācīšanas traucējumiem, ka parastais skolotājs nesaprot, kas tas ir. Piemēram, iedomājās, ka tas bērns, kas nevar nosēdēt, viņš vienkārši neprot uzvesties. Audzināšanas. Ja? Audzināšanas problēma nevis, ka viņš tiešām nespēja nosēdēt, viņam vajag kustēties, lai mācīties. Un es domāju, ka tas ir, un šito arī nemāc caurmēr skolotājiem. Latvijas, vismaz ne Liepājas universitāte, ir speciālās izglītības skolotājs, kas sēž savā
telpā un mācās tikai savu lietu un muzikas skolotājiem, pirmsko skolotājiem, nevienam citam par šitādām lietām nemāca. Tātad, ja vispār skolotājiem nav saprašanas, kur tas ir, ko tas nozīmē bērns ar izglītības mācīšanās traucējumiem, tad mēs vispār nevaram sākt runāt par kaut kādiem pakalpojumiem. Jā, ja es varu piebilst, es no savas domāju, man ir bijis viens kurs, kur man mācīja par šo speciālajām vajadzībām un īpašajām bērnu integrāciju, kas man šķiet mums, kas notiek, mēs gribam viņus sadalīt, mēs neintegrējam iekš skolas. Un tas, ka tā naudiņa, kā viņa seko, ir jāsaprot arī tas, ka nevar aiziet arī galējībām. Mēs tikt meklēsim, mēs esam raduši visu vilku katrs sev, mēs tikt meklēsim maksimāli problēmas, lai mums dot vairāk naudas, jo tā sistēma arī ir jādomā, kā tievies, lai pēkšņi neprādās, ka mums ir divreiz vairāk problēmu nekā līdz šim ir bijis. Nu, ja to pieredzi pārņem, tur jābūt ļoti stingrai šīs sistēmai kādā veidā. Bet tas, kas ir, kad netiek integrēts, skolas ir atjaunotas, ir uztaisīti lifti, ir uztaisītas piebrauktus, bet vai mēs redzam reāli tur skolēns, kas tiek integrēti? Vai mēs mācam tos, kas skolēni, kas ir šajās skolās, vai viņi vispār sastopas ar šādiem cilvēkiem, viņi vai māk pēc tam sadarboties? Vai notiek šī integrācija jau šajā bērniem iekš vienam iekš otram? Paldies. Šeit te jautājums bija nākamais, jums bija jautājums, jā, lūdzu mikrofonu tur, un pēc tam Valdim šeit jautājums, un tad Miķelim jautājums, un tad jums. Mēs šitādā rindā ejam cauri. Rīgas Jūgles vidusskola direktora Emele, man komentārs un pireiz man gribētos dzirdēt jūsu viedokli par divām lietām. Pirmkārt, man šķiet, ka šajā reformu ceļa sākumā vai procesā ļoti svarīgi ir varbūt definēt un saprast, kuras ir tās labās lietas Latvijas izglītības sistēmā, kuras mēs gribam saglabāt un paturēt, piemēram, interešu izglītību un daudz kas cits, jo tas būtu ļoti, ļoti svarīgi tādam sākuma atspērienu punktam. Un otrs, par ko man ļoti jādomā, ka man gribētos, ka mēs esam mazāk agresīvi un nevainojam skolotājus par kaut ko, kas neveicis Latvijas izglītības sistēmā, jo, ja mēs tā paskatāmies uz mūsu skolotājiem, tad pirmkārt tie jaunie speciālisti, kur ienāk skolā, reizēm ir ļoti nepietiekami sagatavot, viņiem ir ļoti daudz vēl jāmācās, un otrkārt tie, kuri jau gadiem strādā skolā, mums tomēr tie būs tie skolotāji, kuri šīs pārmaiņas veiks, un tāpēc man šķiet, ka ir ļoti svarīgi tiešām parādīt to mērķus, ko mēs visi gribam iet, un skolotāju tā iegūt par savu sabiedroto, jo tie jau skolotāji noteikti atbalstīs šīs pārmaiņas, un viņi grib tās, ja? Bet tā vainojot un meklējot vainīgos, man šķiet, ka tas nav pareizais ceļš. Paldies. Paldies par komentāru. Vai kāds vēlētos identificēt tās labās lietas, kas šobrīd būtu tas izrāviens, vai vienkārši komentēt? Iespējamā misija ir starptautiska tīkla organizācija, līdz ar to mums ir iespēja apskatīties uz pieredzi Anglijā un arī Amerikā. Tad skatoties uz to pieredzi, tur ir ārkārtīgi liela šīta noslāņošanās. Ir valsts skolas, kur ir ļoti zema izglītības kvalitāte, un jo skola atrodas turīgākā rajonā, jo šīta kvalitāte attiecīgi lielāka. Bet, manuprāt, Latvijā tā labā lieta, ko vajag saglabāt, ir tas, ka skolas spēja nodrošināt dažādos Latvijas reģionos vienādu labu izglītību. Tas ir tas, kas Latvijā šobrīd vēl nav šī šķēra tik liela, kā ir vērojama citās valstīs. Paldies. Jums pēc tam. Valdi. Es varbūt kaut ko pārprat, bet man liekas, ka Grāvīts kundze nonāca zināmā pretrunā Salbergkunga teikto. Ja es pareizi saprata, jūs teicāt tā, ka bērnu sagatavo skolai. Man liekas, Alberkungs runāja kaut ko tieši pretē. Jūs runājat arī par nesekmīgiem skolniekiem. Jūs ļoti uzvērāt zināšanas un zināšanu nostiprināšanu. Un arī, kas man tā uztrauc, ka skolotājiem jābūt ir atraktīvam. Es gribētu, ka jūs visus varētu par tiem jautājumiem izteikties, un es ļoti priecājos, ka Salbergkungs ir atgriezies. Es runāju par bērnu gatavību skolai, kura ietilpst ļoti daudzas lietas, intelektuālās, emocionālās un sociālās.
Bet viņš arī par agrīno diagnostiku runāja. Nu, droši vien, ka iespējams, ka ir kaut kāda pretruna, es jau pilnīgi nenoliedzu, ka tā varētu arī būt. Es īsti nesaprotu. Vai jūs tā kā mani gribat konfrontēt ar Somijas pieredzi? Es vienkārši... Jā? Es vienkārši gribēju pievērst uzmanību, ka jums bija, man likās, es saku, varbūt es kļūdījos, bet man likās, ka jums bija cits skatiens uz šo problēmu nekā Salberga kungam. Un tā es arī gribu pieminēt vēl atkārtot to, ka par tiem nesekmīgiem skolēniem man šausmīgi traucē tas jēdziens nesekmīgs skolēns. Uzsvars uz zināšanām un zināšanu pastiprināšanu un arī par tiem atraktīviem skolotājiem. Nu, droši vien tas apgalvojums ir, ka ir divas paradigmas, gudri izsakoties, kur viena otrai iespējams runā garām, un faktiski, lai tās divas paradigmas sastaptos, ir ļoti daudz jārunā par detaļām. Jā, un es šeit tā kā gribēju parādīt to sabiedrības viedokli, kāds ir sabiedrības viedoklis attiecībā par skolotāju. Es diezgan daudz konflikts situācijās piedalos, kur es risinu konflikts situācijas starp skolu un vecākiem. Un tad ir ļoti daudz šīs te, ir šīs milžu gaidas no skolotājiem, kā jau es teicu, no vienas puses, un no otras puses tā milzu kritika. Problēma, liekas, ir vispār mūsu sabiedrībā kā tādā, jo arī mēs vecāki neslēpsim, salīdzinām savus bērnu liecības arī savā darba kolektīvā. O, manējam tur ir 8, o, bet manējam ir 9. Tad jautājums, vai mēs paši vecāki jau nenoliekam šo sistēmu pilnīgi ne tur, kur tai ir jābūt. Manai meitai ir bijis dabas zinībās 10, un tad, kad es viņai prasu, nu, meitiņ, nu, pastāsti, nu, ko tad tu zini par dabas zinībām? Un pastāsti, ko tad jūs šodien esat mācījušies, un kas ir tā jaunā lieta, par ko tu esi tik labu atzīmi dabūjusi? Tad izrādījās, ka viņa ir labi pasvītrojusi savā burtnīcā, ļoti skaisti izgraznojusi skolotājas rakstu stāstīto. Tad jautājums, tad kur mēs ejam, ja galvenais mums, arī mums vecākiem izrādās ir galvenais tās atzīmes. Un tāpēc arī veidojās šie pētījumi par nesekmīgajiem, par sekmīgajiem. Tad, kad mēs paši sev liksim saprast, ka mums nav būtiski tā atzīme, bet mums ir būtisks tas katra personīgā cilvēciņa izaugsme. Un tāpat kā es pirms tam stāstīju to piemēru, to, kā es redzu šo rakstisko aprakstu par to, kā tas notiek, kā ir tā bērna personīgā izaugsme, tad mums arī būs par ko runāt. Nu, ir diezgan skaidrs, ka sistēma veido to lietotāju, un tāpēc jau mēs tik būtiski šobrīd ir runāt par to sistēmas uzstādījumu, par to domāšanu, un ko Juglas skolas direktrise pieminēja, ka ir nepieciešams redzēt gaismu tuneļa galā, lai tā sistēma no iekšas to lietotāju izveido, un tā lietotāja racionalitāte izveido tāda, kas ir labvēlīga sabiedrībai kopumā, bet šobrīd es došu Es atvainojos, par to. Nu, ļoti varbūt man pārprātā to nesekmīgo, jo tas ir tāds lipekuls, ko pieliektam skolniekam. Un tā nesekmīgā puse varētu būt tā skola vai tā sistēma. Un tajā brīdī, ka kādam pasaka, viņš ir nesekmīgs, nu tad es domāju, tam bērnam arī ir problēma, vai viņš kaut ko vispārīgi tādu dzird. Un kā tā domāšana, tas man vēl vairāk traucē. Nu, man šoreiz ir kaut kāda teikšana arī. Es domāju, mēs iesim uz priekšu no šejienes. Harry, your question, please. Atļaujiet, man vismaz maz lietas. One second. This is a work of charity from my part. No manas puses šī ir labdarība, tāpēc es gribu turpināt. Runa šeit bija par to, pētījums bija tieši par to ar mērķi parādīt skolotājiem, ka šie bērni ir brīnišķīgi, ka viņiem ir ļoti labas intelektuālās spējas. Negāja runa par birku piekāšanu. Paldies. Harry? Mēs te sēžam vienā telpā. Un ir acīm redzami, ka visi redz, ka ir nepieciešama izglītība. Vislabākā izglītība viņu bērniem. Bet es izaugu Austrum Kanādā, kur es skaidri zināju, ka tā nav. Kur bija daudzi vecāki, kuri vispār nepiedevēja izglītībai nekādu vērtību. Viņi izteicās ļoti nievājoši par izglītību. Un arī šeit Latvijā ir līdzīga dažreiz situācija, kā mēs darbosimies situācijā,
kad izglītība vairs zaudē vērtību tad, kad bērns pārnāk mājās. Vai ir kādam komentāri par jēgpilno izglītību un kā pie tās tikt? Man ir iespējams jautājums, kā varētu pārfrāzēt, jautājums iespējamai misijai, jo es biju viens no dibinātājiem iespējamai misijai. Un pirms 5 gadiem, kad iespējamā misija tika dibināta, mēs skatījāmies uz to organizāciju nevis kā ielāpu, bet kā risinājumu, kā mēģinājumu situācijā, kur ir grūti izkustēties no tā sākuma posmu, jo visiem ir sava loģika, kāpēc lietām jāpaliek tā, kā viņas ir, ka šis būtu tas nu, pirmais domino kalniņš, kas sāk to visu sistēmu kustināt. Vai jūs esat šobrīd gatavi? Jā, es domāju, ka mēs esam ceļā uz to, jo savā prezentācijā jau es arī minēju, ka iespējamā misija tā darbojās šajos divos virzienos. Viens ir īstermiņā ir mūsu skolotāji, no kuriem puse pēc programmas absolvēšanas paliek skolā un turpina tīri ietekmēt konkrētu bērnu, konkrētu skolas attīstību. Bet otrs ir virziens mūsu absolventi, kuriem būs šis te cits redzējums par to, kādām pārmaiņām ir jānotiek izglītībā. Un katrs no mūsu absolventiem turpina būt saistīts ar izglītību. Nu, viens no piemēram, ir tātad Igors Grigorievs, kurš strādā Zaķemuišas pamatskolā. Tad ir piemērs, mums ir 3 absolventi, kas ir uzsākuši savu sociālo uzņēmēju darbību, veidojot mācību video, kā atbalstu skolēniem, lai viņi varētu fiziku, ķīmiju, matemātiku mājās apgūt sev nepieciešamajā un vēlamajā tempā. Vēl viens piemērs ir, kad mums ir viena no absolventiem, kas strādā Latvijas universitātē un koordinē projektu par skolotāju tālāku izglītību. Un šādi piemēri mums ir vairāki. Kas ir tas sākums tam domino kauliņam? Jā, paldies. Un varbūt tas ir novēlējums mums visiem, ka nemeklēsim to loģiku, kāpēc iekšēji tām lietām ir zināma situācija, kur nu viņas atrodas. Tur noteikti ir loģika, bet meklēsim to kauliņu, kas to visu izstumj, un mums nav vajadzīgs viens kauliņš, mums noteikti ir vajadzīgi daudzi kauliņi, kas to visu sāk kustināt. Bet nu iesim uz nākamo jautājumu. Miķels Silāns, man vēlēšanās atgriezties atpakaļ pie nauda seko skolēnam, un man izskanēja, kad vēlams būtu pāriet uz kādu sistēmu, kur katrs skolēns saņem savu pakalpojumu grozu, ja es pareizi dzirdēju. Un tā doma izklausas loģiska un ļoti laba. Man tikai jautājums ir, kā jūs saredziet, tas attīstas pēc 5 vai 10 gadiem. Piemēram, Rīgā tas grozs par tiem pašiem pakalpojumiem būs 1000 lati, un Latgalē varbūt viņš šobrīd maksā 300 lati. Ja, tā ir pilnīgi fiktīvi skaitļi. Ja. Tagad, kas notiek, ja mēs to nākotnē turpinām, es saredzu, ka psihologi, pedagogi, visi eksperti nebrauks uz Latgali. Viņi meklēs darbu tepat Rīgā, jo viņiem būs lielākas algas. Tas ir loģiski, es to darītu vismaz, varbūt daudz šī tādi. Un mans jautājums ir, ja tā nauda tomēr pašā pamatā atšķirās, vai jūs nedomājat, ka tas veicinās tādu ciklu, kur Latgalē būs švakāki eksperti un švakāki papildspēki, vai tas nevar izveidoties, ja atkāpies no šī nauda neseko, bet ja Latgalē maksātu psihologam to pašu alko Rīgā? Paldies. Salber kungs, jūs varat iesaistīties, kad jūs vēlaties, bet šis ir paneļa jautājums jebkuram. Jā. Paldies par komentāru. Pirmkārt, es gribētu oponēt tam, ka patiesībā Latgalē šis pakalpojumu grozs izmaksās stipri vien vairāk, kā viņš varētu izmaksāt Rīgā, jo Rīgā ir stipri vairāk skolnieku uz vienu vienību, uz vienu skolotāju. Līdz ar to tas pakalpojumu grozs Rīgā varētu izmaksāt tīri fiziski naudiņu mazāk nekā vietā, kur ir mazāk šo skolēnu. Ja mēs izdalām šīs vidējās izmaksas uz vienu bērnu, kas vajadzīgs arī šīs skolas attīstībai.
Bet mana dziļākā pārliecība ir tā, ka ja mēs uztaisīsim, izveidosim normālu, visiem caurspīdīgi saredzam šo pakalpojumu grozu sastāvu, ja mēs visi sapratīsim, kas tad īsti iekļaujas katrā šī izglītības procesā, katrā nodrošinājumā, katrā ēkā, cik tad ir īsti vajadzīgs tam, lai saņemtu kvalitatīvu šo pakalpojumu, un ja mēs šīs visas izmaksas saliksim kopā, un kaut vai izdalīsim vidēju uz visu Latviju, es pilnīgi varu likt roku uz sirds un teikt, ka katrai skolai, arī mazai skolai, pietiks ar šo naudas summu, ja tur būs iekļauts adekvāti visas izmaksas, ko valsts tērē šim pakalpojumam. Jautājums ir par to, ka bieži vien gan pašvaldības, gan valsts slēpj to, cik viņi daudz īstenībā iegulda izglītībā. Tas ir tas būtiskākais. Un ja šīs izmaksas tiešām tiks sadalītas tā caurspīdīgi, ka visiem vecākiem un visiem sabiedrības locekļiem būs skaidrs, cik tad izmaksā šis pakalpojums grosas un cik tad ir tā summa, tad visas skolas Latvijā varēs labi dzīvot. Un ja katrai skolai būs šī autonomija un katra skola savā iekšienē varēs domāt, kā efektīvāk risināt dažādus jautājumus, kā varbūt integrēt dažādas apmācību veidus un kā tur veidot integrētu procesu un bērniem interesantu un nebaidīšo šī vārda atraktīvu, tad viss nav. Nu, bet patiesības labot jāsaka, ka tas aprēķins par to, kā tērēs pakalpojumu grozi ir ļoti tālu, jo šobrīd mēs esam pie idejas, ka nauda seko bērnam, tas nākamais solis nevis, ka nauda, bet pakalpojumu grozi, nākamais kādā veidā tas tiek aprēķināts un pēc tam nākamais kādā veidā tiek dalīts. Tā kā mēs esam tiešām gadsimti no tām. Visu, kas attiecās uz šo procesu, ja mēs tiešām saliksim tās summas un kaut vai izdalīsim brutāli visiem vienādu summu, arī tad pietiks šīm mazajām skolām. Vienkārši šobrīd tās summas ir mazas, tāpēc, ka netiek iekļaut visi. Paldies, Aija, komentārs. Man liekas, ka te jāatgriežās pie šitiem jēdzieniem, kas eksistē angliski, bet kas ir latviski, varbūt bišķi grūtāk definējam. Equity un equality. Equality nav tas pats, kas equity. Un tieši groza jautājumā, naudas jautājumā, angliski ir izteiciens arī compensatory education, ja, ka skolām, kurām ir vajadzīgi vairāk naudu, arī to dabū. Jo tas viņam ir vajadzīgs, ne ka viņam varbūt vairāk pienākās, jo viņi atrodas kaut kādā vietā, bet tai skolai tas ir vajadzīgs, līdz ar to viņi to dabū. Es atvainojiet, you have a comment? No. Palīdziet man, ja es kādu es palaidu garām. Šobrīd man ir viens runātājs tur, jautājums tur, un jūs tad esat ceturtā. Tad lūdzu jūs sāciet. Par izglītību. Vispirms es gribēju teikt Dianai, ka sākumā teica, ka tu runā savā vārdā, bet es varu pievienoties, ka tas, ko tu teici, ir arī manā vārdā, kad es kā vecāks jūtu tieši to pašu. Un es arī gribu minēt to, ko teica Angļu skola inspekcijas jaunais šefs, kad bērnam sers Vilšaus. Un viņš teica, ka bērnam ir tikai viena dzīve, manam bērnam ir tikai viena dzīve un tikai viena iespēja iet skolā. Un tāpēc viņam nav laika gaidīt, kamēr viduvēja skola kļūs par labu skolu. Bet man ir vēl viens jautājums, atgriežoties pie otru gadniekiem. Nu pat ir nākuši klajā jaunie MK noteikumi par otru gadnieku, ar mēķi novērst otru gadnieku problēmu. Un faktiski man kā vecākam izlasot šos noteikumu projektu radās iespējas, ka tas ir atrakstīšanās. Jo faktiski tiek paredzēts, ka gada beigās noskaidro, kas ir otru gadnieki, tad mēs runājam par kādu indikatīvu novērošanu un laicīgu reaģēšanu, gada beigās pedagoģiskās padomes sēde un tiek nosprauts individuālais darbs. Pie skolotāju pārslodzes, kas ir tagad, pie bērnu pārslodzes, kas ir tagad, kur ir šī vieta individuālajām darbām. Un tāpēc man liekas, ka ar šiem noteikumiem pilnīgi noteikti nepietiek, lai šo otrgadnieku problēmu mazinātu. Un tāpēc man jautājums jums kā ekspertiem, kas jums šķiet valsts kā līmenī būtu pirmie soļi, lai mēs mazinātu šo problēmu, nevis tikai atrakstoties. Otrgadnieku problēmu. Jā. Jā. Paldies. Man jau bēla kaut. Aija. Iesim atpakaļ pie tā paša, par ko Pasi Saldegs visu laiku runāja. Individuālā pieeja skolēnam. Tas, viņš nesniedz zināmu mērķi, ja? Viņš nav noskrējis to 100 metrus 30 sekundēs, vai kā tas ir rakstīts skolas programmā. Līdz to viņš paliek sēžot nākamo gadu. Vienkārši kaut kāds viena dumja atzīme dēļ. Viņam ir jāpaliek saviem vienaudžiem, un programmai ir jāmainās, lai atbalstītu skolēnu, nevis otrādi.
Ja, es varu piebilst vienu lietu par to, ka visu laiku runā, ka ir šī pārsloda, un neviens nerunā par programmu, kas ir programmā iekļauts, un skolotājs viņš nevar tagad noņemt nos no programmas, jo ir standarts, kam ir jāsko, ir lietas, kam ir jābūt, un saka, veidojiet, bet ir šīs lietas, kam obligāti ir jābūt, ir šie kritēriji, īpaši ņemot sportu kaut kāds nodarījums, bet katram bērnam ir šis savs, savs iespējas, savs līmenis, kurā tas to var. Un tāpēc ir tā, ka nevar vainot to, ka skolotājs ir ielicis šo neskumīgo. Viņam ir jābūt pēc šiem kritērijiem noteiktiem. Tu nevar atkāpties no viņiem. Bet es vēl joprojām gribu, un atgriežoties arī pie pakalpojuma groza, rakstīt. Jo rakstītam vārdam ir svars. Mēs aizmirsīsim pēc nedēļas to, ko mēs šeit esam izdarījuši. Bet šeit ir organizācija pārstāvja, kuri var iesniegt noteikti izglītības ministrijā ieteikumus, un tas paliek un tas tiek ņemts vērā pieņemot lēmumus. Es nedomāju, ka jāmeklē, kurš vainīgs, kurš atrakstās, kurš neatrakstās, bet jāveido saprātīgs process, lai to darītu. Un mēs visi esam noguruši un iespējams daudzas lietas, kas pat ir svarīgas šodien, piemirsīsies, bet tajā brīdī, kad viņas ir pieķeksētas un aizsūtītas, tad viņas ir uz palikšanu. Paldies. Jums bija Rīgas valsts otrā ģimnāzija direktors Jēkabsons Valdes. Pirmkārt, es gribu pateikties iespējamai misijai un arī Somijas pārstāvjiem par izcilo uzstāšanos un mūsu vienojošu domāšanu. Par to mēs varētu vienoties, protams, arī turpmākās sadarbībā, bet man bija iespēja pirms divām nedēļām tikties ar Stokholmas apkārtnē esošo skolu direktoriem. Un par voucher sistēmu mēs runājam. Un viņu secinājums bija, ka tā ir vairāk negatīva vērtējuma nekā pozitīva. Pozitīvo viņu šajā sistēmā novērtēja to, ka Zviedrijas izglītības sistēmā lielāka loma ir privātajām izglītības iestādēm. Tāpēc eksperti man ir jautājums, vai domājot par voucheriem, jūs domājat arī par privātās izglītības sistēmas attīstīšanu Latvijā un kādu lomu tai būs? Paldies! Es varētu visu vakaru par to runāt. Nevajag visu vakaru? Nevajag visu vakaru, bet man jau pat vīrs mājās smējies, tev naktī pamodināšu, tu man tik par voucheriem vien runās. Es gribu atgriezties arī pie šīs Somijas pieredzes. Tikko Somu kolēģi mums mīļi stāstīja, ka mums nav privātu skolu, mums ir tikai publiskas skolas, bet es ļoti zinu, ka ir tur skolas ar nosaukumu Independent Schools, kuras arī tiek finansētas no valsts tieši tāpat, kā tiek finansēta jebkura cita skola. Un tas, ka tai skolai varbūt īpašnieks ir kāda privāta persona, nevis valsts iestāde, nemazina šīs skolas lomu visu šīs izglītības sistēmas attīstībā. Un es domāju, ka mums noteikti ir jāpanāk, ja Zviedrijas voucher sistēma ir tā, ka vecāki piemaksā par kādu papildu pakalpojumu privātu skolā, tad es domāju, ka mums noteikti ir jāiet uz to, ka tas voucheris ir tas, kam ir jānosedz viss, un ka principā mums ir jāiet vairāk it kā uz to Somijas modeli, ka principā šī visa izglītības sistēma tiek finansēta publiski no valsts. Un tāpēc arī ir šis uzskats, ka mums jau nav privātu skolu, jo viss jau principā tiek finansēts no valsts. Principā vecākiem nav ne jausmas, kam tā skola pieder. Vai tā pieder privātai iestādē vai valstī. Kāda starpības izvēlo šo skolu, ja manam bērnam tur ir labi. Un es gribētu ticēt un cerēt, ka arī šeit tā būs. Un tas nebūs sazvērstības tieši veids, tā, kā sagrābt izglītību privāti. Jā, tad mums ir divi nākamie, Margita, un tad jūs būsiet nākamais. Nē. Ja. Es tulkošu Margita Gailīta, Elja 50. Jā. Vispirms es vēlētos teikt, vai nebūtu labāk teikt, ka skolai būtu jābūt gatavai bērniem, nevis bērnam jābūt gatavam skolai. Un cik es sapratu, kad es klausījos Pasi Sāberga, šis ir tas pieņēmums Somijā, kad, teiksim, bērni visi, kam ir 6 gadi,
iet skolā, daži nav gatavi, citi ir gatavāki un tā tālāk. Tā tad vienkārši man liekas, ka ir pavisam cits uzņēmums. Manam dēlam bija disleksija. Es varētu teikt, ka es ļoti vēlētos, ja man skola būtu teikusi, es būšu gatava jūsu dēlam. And Pasi, you said in your speech, I think yesterday when we talked, man liekas, jūs teicat vakar savā runā, ka finansiāli country schools lauku skolas izmaksā dārgāk vai vairāk nekā Rīgas skolas. Kad mēs runājam par to faktu, ka laukos bērniem jāiet uz skolu daudz lielākus attālumus un jums vajag piekoriģēt to laiku, ko bērns pavada arī ceļā uz skolu tādās attālās vietās. Paldies. Okay, thank you for this question. Paldies par šo jautājumu. Jā, patiešām, Somija, kā jūs zināt, ir liela teritoriāli zeme. Nav tik daudz cilvēku un ļoti daudz ir tādu vietu, kur maz cilvēku. Un tāpēc ir daudz mazu skolu, kas atrodas kaut kur lauku teritorijas ārpus lieliem urbanizētiem centriem vai reģioniem. Un ja mēs palūkojamies uz to, cik izmaksā bērns visā valstī, tad atšķirības no rajona uz rajonu, no reģiona uz reģionu, tas ir lielas. Helsinki, piemēram, pamatskolas bērna izmaksas ir 3 reizes mazāk nekā kaut kur Lapzemē, kur viņiem ir ļoti lieli attālumi uz skolu un skolai. Vajag nodrošināt 2 reizes ēdienu skolā un nogādāt bērnu no skolas uz mājām un no mājām uz skolu. Un tur viena bērna izmaksas pamatskolas vecumā ir daudz, daudz lielākas. Grūti pateikt pat vidējās izmaksas, tāpēc, ka atšķirības no rajona uz rajonu ir ļoti lielas patiešām. Mans jautājums varbūt panelim būtu, ko, un es nesagaidu atbildi, bet ko nozīmēt no jūsu pieredzes Latvijas skolās, ka skola ir gatava skolniekam, nevis otrādi? Vienkārši, ja nav komentāri, tad jā, lūdzu. Man ir tas viens komentārs, kas man saistē, ir tas, ka mums jāmaina tas, kā mēs domājam, kā skolotājs domā, jo vienmēr ir kaut kāds, grib kaut kādu noteiktu recepti, pēc kā strādāt, un skolotāji baidās uzdrīkstēties tāpēc, ka tev ir vadība, un kā mēs runājam arī mūsu izglītību, tomēr viss, kas ir šis balsts, ir brīnišķīgi, tieši kā teica arī skolas direktors, šie skolotāji tieši tie, jā, tas ir mūsu balsts, jo arī Pasīs Alberts teica, ir vajadzīgs šīs 10 000 stundas, lai tu kļūtu par šo profesionāli, tu nevar šam jaunajam skolotājam pirmā gadā prasīt uzreiz augstu rezultātu. Un te ir tā lieta, kāpēc mēs neesam gatavi. Mēs baidamies mēģināt. Protams, ir vecāki, kuri nesapratīs šo pieeju, vēl joprojām ir vecāki, saka, jā, jums laikam ir citas metodes. Man pašai pienākšu, jums noteikti ir citas metodes, kā jūs strādāt. Bet nu man šķiet, ka vajadzētu labāk varbūt tā, bet man ir prieks, ka šis vecāks nesaka, kad vajag tā. Viņš saka, es saprotu, kad ir, un tas jau ir daudz, bet tas ir, ka mēs baidamies, jo mēs baidamies, ko teiks. Ne tikai, un ja vēl nav šis atbalsts no kolēģiem un no šiem kaut vai skolotājiem, kas ir vecā gājuma, ir brīnišķīgi, kā te arī minēja, ir izņēmumi skolotāji, kur ir abrīnojami, kurus varētu vēl pēc pensijas vecuma vēl 20-30 gadus turēt skolā. Es nemeloju. Tā ir man paša pieredze, jo man arī bija, un es no viņiem varēju ņemt daudz, bet tas, kas ir, mēs baidamies, un ja vadība vēl ir tā, kas mums kaut kādā mērā liekas, nu jā, viņi ir tur augšā, kur es iešu un kaut ko teikšu, labāk vienreiz es jau prasīju, teicu, nē, nu neiešu otrreiz. Nu ir, nu tas ir cilvēks. Nu šis bija jautājums tāds vairāk pārdomu jautājums. Es domāju, ka šī varētu būt laba diskusija nākotnē par to pagriezt otrādāk. Ko nozīmē skolai būt gatavai skolniekam, nevis otrādi? Mums ir kolosāli piemēri Latvijā ar skolām, kas ir gatavas dažādiem skolēniem. Ņemsim lūdzu šo pieredzi. Ir Jūrmalas skola, ir vairākas arī tās pašas privātās skolas. Ir tāda sajūta, ka ja skolā, kurā domā par mani kā par klientu, nu labi, nu varbūt tas tā riebīgi skan, bet tas tā ir fakts, ka ja man gribēsies, nu brutāli runājot alegorijās, ja man gribēsies, lai skolotāja ir blonda, viņa aizskries un nokrāsos matus blondus. Tātad viņa būs gatava man kā personībai, kā individuālam cilvēkam. Un es domāju, ka
Šī individualizētā pieeja, viņa noteikti ir būtiska jau sākot no bērnudārza. Un ja mēs esam pirms tam vienojušies, ka mums neder armijas tips, tad mums ir jāsaprot, ka mums nevajag šo vieno standartizēto. Nu, cerams, tas nav jautājums, kurš krāsos matus vai tie bērni vai tie skolotāji. Gundeg, tev vēl īsts komentārs. Man tāds komentārs, man liekas, tas ir domāšanas problēma. To, kā mēs sabiedrībā paši domājam un par skolu. Man arī tulīties meita 1. Klasē, viņa ir 7 gadi. Un es skatos atklāt, sakot, nevairs uz parasto skolu, bet uz alternatīvu skolu, jo es sapratusi, ka parastā skola manam bērnam neiedos to, ko es gribu. Un jo mēs vairāk kā sabiedrība runāsim, ko tad mēs gribam, tad arī kaut kas mainīsies. Nesen pirms pāris mēnešiem laikrakstā diena bija veikta aptauja par sākumskolas skolotājiem, un tas bija katastrofāli. Man izraisīja arī lielas bailes par manu bērnu, cik daudz un dažādas prasības, cik viņas ir atšķirīgi tie līmeņi. Dažā skolā bērniem vajag tikai pazīt drukātos burtus, citā skolā viņam pirmā klasē jau ir jāmāk lasīt. Tā kā tā ir vēl viena problēma. Nu, varbūt tad paliksim pie tā, ka tai diskusija kaut kad ir jānotiek. Tagad man ir 1, 2, 3, 4 cilvēki rindā. Lūdzu, jūsu jautājums. Mans jautājums attiecās uz skolotāju darbu. Mēs runājam par pārslodzi no vienas puses. Par lielu darbošanos mēs arī pieminējam to, ka daudz skolotāji ir atlaisti pēdējos gados. Un tas jautājums ir tāds, cik jums ir skolēnu klasēs parasti? Un cik būtu tas optimālais skaits, kur jūs just, ka jūs varētu savus spējas likt lietā, kontaktēties, sadarboties un tā tālāk. Un tad jau tas pats jautājums, teiksim, te, lai būtu salīdzinājums no mūsu Somijas referenta, Sauberkunga, cik ir parastais skaits pamatskolās, vidusskolās, Somijā, tikai lai mēs varam salīdzināt. Paldies. Nu, fakta jautājums. Skolotāji izejiet cauri, pasakiet, cik jums ir, varbūt skolu laukos pilsētā. Vai es pateikšu, nav tāda skaita, kurš ir labais skaits, tāpēc, ka mēs redzam, ir lauku skolas, kur ir neliels skolēns skaits ar 9 bērnu klasē, bet rezultāti no tā būtiski nemainās. Man personīgi es pateikšu, tie ir Šobrīd ir tā, es strādāju, kad ar pilnām klašu grupām, kur ir 30-31 bērns, un es strādāju arī ar dalītajām grupām, kur ir klasa dalīta grupās, kur ir 15 bērni, no 13 līdz 16 aptantajās dalītajās grupās. Un es varu teikt, viss ir atkarīgs no tā, kāds ir šis klases, šis kolektīvs, šī grupa, kas tev ir. Jo citreiz ar 30 tev ir krietni vieglāk strādāt. Kāds ir šis bērni, tas ne kontingents, gluži tā nevar teikt, bet kāda ir veidojis šis mikroklimats šajā grupā. Un es saku, brīžam ir vieglāk krietni ar šiem 30 bērniem. Un citreiz atkarībā tieši tā, ko dari, kāds ir tavs mērķis. Ja tev vajag censties rosināt, lai bērni izsakās, diskutē un dar, loģiski ir 30 bērni. Tu nevari katram dot šo iespēju 40 minūtes, tā ir viena un nedaudz laiks vienam bērnam. Tas arī jārēķina. Mēs prasam individuālu darbu, 30, protams, to var pastarpināt darīt, bet tāpēc ir tas laiks. Un nevar teikt tā, ka, ja samazinātu skolēnu skaitu klasēs, būtu labāk uzreiz rezultātā. Noteikti nē. Nu, mani bērni mācās Krimuldas vidusskolā, kas ir ciems, un viņi ir 14 klasē. Apmēram. Un droši vien tā starpība būs, ka pilsētās ir 30-35, un laukos tajās skolās, kurām draudz slēgšana būtu 7, un tās, kuras tā stabilāk jūtas, būtu 15. But Pasi, what is your experience from Finland? Tipiski. Pamatskolā vai sākumskolā būs 25 Helsinkos skolēni, ja mums ir dabas zinības, ķīmija, laboratorijas darbi, 16 skolēni, augstākajā vidusskolas līmenī varbūt arī atkarībā no skolas, tur varbūt arī 40 bērni. Vēl kādi komentāri. Jūs arī tikko iepriekš atbildē minējāt par šo te mācību saturu, ka viņš ir pārslogots, nu vēl šeit bija vairākās prezentācijas, un tāda arī pašlaik ir diskusija Latvijā, ka mums ir nepieciešams atvieglot mācību saturu, sakārdot programmas, jūs teicat atbilstoši vecumam un tā tālāk. Mans jautājums, kā Rasmai kā skolotāja, kādu jūs redzat efektīvāko formu, kā jūs kā skolotāja varētu nākt ar priešlikumiem, kas tad mācību saturā
ir par daudz vai par maz, kas varbūt tātad kādā veidā nonāk pie šī jautājuma, jo debate par to, ka mācības saturs ir jāpārskata, tā ir tikpat veca kā pasauli, tikai nevienam ne šeit, nekur citur nav risinājumi, kā to izdarīt. Skolotāja darbs, mācības saturs. Es domāju, jūsu viedos, kā jūs varētu iesaistīties? Mans viedos, kā šim procesam būtu jānorit, ir tāds sekojoši. Ja tas ir, pirmkārt, ir nepieciešams integrēt mācības saturu iekš dažādiem priekšmetiem, ir jāsaprot, ka skolēns pāriet tik pa 40 minūtēm no viena priekšmeta, pēc 10 minūtēm viņš pilnīgi citā. Un es, piemēram, esmu pieredzējis to, kad pēkšņi netīšām satiekas. Un tu sēdi un tev skolēns saka, mēs tieši šo pašu šobrīd ņemam latviešu valodā. Un pilnīgi tu redzi, ka viņam pilnīgi cita izpratne, un viņš pilnīgi savādāk, viņš sāk sazīmēt līdzīgas lietas. Un šeit, piemēram, ja priekšmetu mēs skatāmies, tad vajag šiem skolotājiem, kas trūkst, piemēram, man personīgi, kad nav sadarbības skolotāja starpā, kā labāk pasniegt, ko labāk darīt šī laika, ko mēs vēltam savstarpēji. Nē, mans jautājums bija, kā ko jūs kā nos? Skolotāji konkrēti varētu pateikt latviešu valodā otrajā klasē, mums nav jāmāca šis, bet labāk jāmāc ir tas. Mans jautājums ir konkrēts nevis... Sadarbības ķēde. Kā mēs varētu redzēt to sadarbības ķēdi no skolotāja atsevišķi līdz lēmumu pieņēmējiem ministrijā? Un iespējams, tas varētu būt plašāks, jo par sadarbību runāja arī vecāka pārstāvi un par sadarbību vispār. Kā to veidot, tas ir tas būtiskais jautājums. Tā kā no jūsu viedokļu, no skolotāja viedokļu, kāda būtu tā sadarbības ķēde, lai jūsu ideja nonāk līdz lēmumu pieņēmējiem, kas domā par saturu? Par saturu, ja es teiktu, tas pareizi sapratusi, tad es arī uzskatu, es vienu to šobrīd, nu pat sāku strādāt šajā valsts skolā divus gadus, es nevaru to uzreiz izvērtēt un pateikt, tur jābūt šajā analīzē un kopīgi jādara. Un tajā brīdī ir jābūt šajā sadarbībai starp skolotājiem, ir jāskatās, kuras lietas ir pastiprināt jāņem, kas būs pēc tam vēlākās klasēs šiem bērniem, kā pakāpeniski virzīt uz to, cik daudz mēs gribam. Mums ir vēl divi runātāji, ja, bet, nu, principā, mirkli, tas ir ļoti lieta, svarīgs jautājums. Mēs gribam uzreiz dabūt rezultātu, mēs mācam konkrēt tēmu, mums vajag uzreiz rezultātu, bet mēs nesprotam, ka tas iet kā process cauri gadiem. Līdz viņš nonāk. Rasmu, jūs teicāt, ka jūs nezinat, šeit ir divi, kas zina. Nu, es savu jaunā skolotāju domu. Paldies. Es varu minēt vienu no misijas skolotāju piemēriem. Viņš māca vēsturi otro semestri. Un jau pirmā semestra beigās viņš piedalījās vēstures skolotāju asociācijā, kur nāca ar savu priekšlikumu par to, kas viņam liekas, kas nav jāmāca un kas būtu jāmāca un kas nav pareizi mācīt grāmatās. Tā kā tas ir tas piemērs un veids, kā sadarbojoties ar vairākiem viena priekšmeta skolotājiem var izvirzīt pareizi un īsto saturu. Un vecākiem? Gribēju teikt, nav svarīgi ko, bet ir svarīgi kā. Piemēram, ja man bērnam ir darba lapa burtnīca, kurā ir pateikts, ka vienā litrā ir 4 glāzes pa 250 mililitriem. Bet, man liekas, svarīgāk būtu kā iedot bērnam litru puteli un iedot 4 glāzes, un lai tad viņš pats saprot, cik tad tur iekšā ir šie mililitri. Bet nav svarīgi, ko tu māci, bet kā tu māci. Bet, manuprāt, šis ir ļoti būtisks jautājums, un iespējams ministrija no savas puses var izstāstīt, ka faktiski tiem ierindas skolotājiem, kuri grib kaut ko mainīt, ierindas vecākiem, viņiem ir jāpasaka priekšā, kas ir tas ceļš, kas viņiem ir ejams sadarbības veicināšanā. Un tas nav tikai viņu pienākums veidot asociācijas, tas iespējams ir arī ministrijas pienākums pateikt priekšā, kā mēs jūs dzirdēsim. Un tas ir tiešām ļoti būtisks jautājums. Nākamais, jums... Man ir pirmais jautājums. Es jūtos riebīgi. Es neesmu alternatīvā skola. Es esmu skolotājs. Apmēram tam līdzīgi. Man lūgums sauciet lietas vārdos. Tās sliktās skolas, kur jūs mācaties, sauciet viņas vārdos. Tā neizskaitā Blomas kundze arī. Jo tad katrai lietai ir savs vārds un arī uzvārds. Vai ne? Jo Rīgas valsts trešā ģimnāzija jūtās labi un mēs strādājam citādāk. Mēs neesam parastā skola vai, redziet, tas, ko reklamē cita skola. Mēs neesam parastā. Mēs nejūtamies pašpietiekam. Tas ir vienīgais fakts. Bet mans jautājums šī brīdī ir tāds pati Salbergam, un es izsaku komplimentu, kur viņš paliktas ir līdz pašām beigām. Šeit bija viss augšējais stavs. Funkcionāru. Viņu nav vairāk. Izmantojot iespēju, jo es jūs noteikti vēl satikšīgā, es ceru pārējos.
Es esmu dzirdējis, ka Somija šobrīd iet un gatavo vienu jaunu lietu, un es gribēju precizēt, vai tas tā ir, jo man tā liekas fantastiska lieta, kur ir vajadzīgs cita tipa skolotājs, par ko mēs visi runājam un ko mēs sapņojam sagaidīt klasē. Un, bet ir arī vajadzīga cita tipa, respektīvi šis saturs, un Somija šobrīd, cik man ir informācija, šobrīd veido jaunu standartu vecuma grupām, cik man ir informācija, kur ieliek iekšā nevis mācīja priekšmets, kā ir, kas ir centrā, bet ir kompetences. Un tās ir tās Lisabonas vai varbūt plus Somijas kompetences, par ko mēs runājām, un es ļoti vēlētos varbūt par šo lietu, ja nav tas tā pareiza informācija, ko jūs darat šī brīdī satura reformas jomā. Un mana pārliecība ir tāda, ka mums ir vajadzīga skolotāja reforma, 100% profesionāla reforma. Mums ir vajadzīga kolektīvā profesionālisma celšana, tā ir man 100% pārliecība. Bet mums nevajag saukt tie, kas kaut ko varbūt arī dara, ja mēs nezinām, ko viņi dara. Citas skolas liktā skola, tā nedariet. Tā lūdzu nedariet. Paldies, Pēsī. On content, the reform. Par satura reformu. Somu izglītības sistēmā. Paldies. We have a reform, it's not really a reform. Tā, mums ir reforma. Patiesībā tāpat nav reforma, bet tas ir atjaunošana. Mēs pārdomājam no jauna skolas programmas pamatskolām un arī līdz pat augstākā vidusskolas līmeņa klasēm. Valdība ir ļoti neliels sakāmais par saturu. Visa programma un standarti un noteikumi skolām, tas ir ļoti plāns dokuments, tur nav definēts precīzs saturs. Un mēs arī turpināsim darboties kā līdz šim, un vairāk koncentrēsimies uz kompetencēm, nevis uz prasmēm. In Finland we rely very much on mēs daudz paļaujamies uz skolotāju un skolas viedokli. Jūs, šis jautājums, kas ir saturā, tiek izlemts vietējā līmenī, to izlem skolotāju kopā ar vecākiem un vietējo sabiedrību. Mēs par to ministrijām nebažojamies. Mēs jau pirms 30 gadiem to esam atdevuši skolotāju rokās. Un mēs tā arī turpināsim, jo mēs uzskatām no sirds Somijā, ka labākais, kā var atbildēt uz jautājumu, kas ir pareizais saturs un kādā secībā un kārtībā tas ir jāpasniedz klasē, ir nevis ministrijas vai centrāla aģentūras atbildi vai rokās, bet to atbildi skolotāju kopienas un skolas Somijā. Bet mēs pāriesim tuvāk uz vairāk uz kompetencijiem, kuras jūs minējat, un es uzskatu, ka saturs pats par sevi, kas noteiktu, ko iekļaut un ko neiekļaut programmā un stundās, paliks skolotāju ziņā. Thank you. Skolā man meita mācījās Rīgā, ja es nosaukšu lietas īstajā vārdā, man meita mācījās Rīgas Angļu ģimnāzijā līdz 5. Klasei, un 6. Klasi viņa pavadīja Daugavmales pamatskolā. Un šajā Angļu ģimnāzijā mums bija problēma nevis ar mācību procesu un ar mācībām, bet bija problēma ar to, ka skolotājiem absolūti nebija jausmas, kas notiek klasē bērniem savstarpējās attiecībās. Un tā ir tā man lielākā problēma ar skolu Rīgā. Savukārt ar Daugavmales skolu viss ir ļoti labi, arī tā ir visparastākā normāla skola, fantastiska skola. Atstāsim šo kā patiesības brīdi, iesim tālāk. Mani sauc Jānis Vucāns. Esmu augstskolas pedagogs ar 33 gadu pieredzi, bet šobrīd pārstāvu Saeimas izglītības komisiju. Jautājums galvenokārt būs Salberga kungam, bet droši vien attieksies arī uz visiem pārējiem. Ne tikai tiem, kas sēž priekšā, bet uz visiem pārējiem šajā zālē. Mēs šodien šeit ļoti daudz runājam par procesu, par izglītības procesu, kā padarīt, lai šajā procesā apmācāmais, vecāki, skolotāji, justos pietiekami labi, pietiekami komfortabli, pietiekami harmoniski. Vienlaikus ministrs savā ievadrunā teica, ka vakardien tajā tikšanās tur bija arī darba devēja pārstāvi, un viņi, protams, redz izglītojumos kā cilvēku resursu. Un, protams, ka viņiem arī ir tiesības cerēt
tātad kā ar laiku apmācīt šie te jaunieši labi iekļausies ekonomiskajos procesos valstī, ka tā kā Somijā tas ir noticis, ka arī Latvijā mēs varēsim veidot inovatīvu ražošanu, inovatīvu ekonomiku. Mans jautājums Salberga kungam būtu, bez visas tās, visa tā par formu, ko mēs šodien runājām, kas ir varbūt tie specifiski akcenti, kas ir ļāvuši Somijā panākt to, ka cilvēki ir vairāk iniciatīvas bagāti, ir, teiksim, radošāki. Kur ir tā atslēga? Paldies. What is the key, please? No, I think people are creative everywhere. Es domāju, ka cilvēki ir radoši visur. Un vienīgais, ko es gribu šeit pateikt, ka es apbrīnoju Latvijas izglītībā tieši jūs pieju radošumam, mūzikai un mākslām. Jums par to nav jāreizējas, ka šeit nav radošuma. Šeit radošuma ir daudz patiešām, ko Somija dara šajā sakarā. Un es to saku pilnīgi apzinoties, ka mūsu nākotnes Somija un mūsu ekonomika tādā mazā valstī tiešām būs atkarīga no tā, ka mēs spēsim ģenerēt un radīt jaunas idejas, nāksim klajā ar jaunām un trakām idejām un inovācijām. Ja mēs to nevarēsim izdarīt, mums nav daudz izredžu uz tādu, kā saka, veselīgu funkcionēšanu nākotnē. Bet jautājums par to, kā mēs to darām. Mēs nevaram kaut kādā veidā iemācīt radošumu. Jūs nevarat iemācīt cilvēkus, lai viņš piepeši kļūstu radošs. No otras puses, jums nevar būt kreatīvas vai radošas klases vai stundas klases, ja nav radošas skolas. Tas nodīmē, ja jūs ieiet Somijas skolā un dodaties uz klasi, lai paskatītos, kas tur ir, tad mūsu skolas pašas par sevi ir radošas vietas. Un tās neregulē no augšas. Mums ir daudz autonomijas un brīvības tieši direktoriem un skolotājiem, lai viņi paši varētu izlemt, ko viņi grib tur darīt. Tas nozīmē, ka cilvēkiem ir visas iespējas izmēģināt jaunas lietas, būt radošiem, izdomāt kaut ko, dodiet skolām brīvību, dodiet viņiem autonomiju, lai viņi paši izdomā, nevis regulēt no augšas. Un cilvēkiem jāuzticas skolai. Mums caur administrāciju, caur valdību jāparāda un jāpierāda, ka skolas spēj uzņemties atbildību un darīt tās patiesās un vajadzīgas lietas. Ja jūs neuzticaties skolām, tad jums nebūs radošuma, bet ja jūs uzticaties skolām, dodiet viņam autonomiju, viņi spēs kļūt radoši. Nedrīkst, kā saka, ieslīgt tais briesmas, kas nozīmē izglītību standardizēt. Mums nav standardizēta sistēma. Mēs nelietojam pat šo vārdu standardizēt vai standards vai izrādāt standartus, tāpēc, ka mēs baidāmies no tā, tāpēc, ka tas noragalinās radošumu. Tas nozīmē, mēs nepastāvam uz to, lai visi to darītu, visi vienādi un visi darītu tikai to un visi mācītos tikai to un visi vienādu. Mēs uzskatām un pieņemam, ka skolam varbūt pavisam atšķirīgas programmas, pavisam atšķirīgas pieejas, kā šīs programmas pasniegt. Mēs pilnīgi atbalstam dažādību, jo radošums nekad neatnāks caur standartizāciju. Tāpēc, ka jo vairāk mēs standartizējam mūsu procedūras un procesus izglītībā, jo vairāk mēs laupīsim radošumu. Jo mazāk mēs uzņemsimies riskus skolās vai klasēs, jo vairāk mēs nogalināsim radošumu. Tas nozīmē, ka mums vajag radīt vidi pašā skolā kā tāda, ka tā kļūs par radošu skolu. Un ministrs pareizi atbildē atzīmē šodien no rīta, ka mums jāmāca mūsu jauniem cilvēkiem nebaidīties kļūdīties.
Tātad jums jābūt gataviem kļūdīties, jums jābūt gataviem pieredzēt, ka jūs kļūdījāties vai kurš pieņēmums bija nepareizs. Mēs šobrīd tikai gatavojam cilvēkus, lai viņiem būtu taisnība, lai viņi darbotos pareizi. Mēs viņiem gribam dot labas atzīmes, ielikt labas atzīmes, dabūt labu atgriezenisku saikni un tā tālāk. Pozitīvas lietas. Bet mums varbūt jāsāk, kā saka, stimulēt skolotājus un arī skolēnus, lai viņi iedrošinās mēģināt un riskēt un nebaidās kļūdīties, nebaidās atzīt, ka viņiem bija kļūda vai ka viņi kļūdījās, ka viņiem bija nebija taisnība. Es mēģināšu arī šobrīd atzīties, ka ja somu sistēma rada, kā saka, tā saucamos niknos putnus, tad Latvijas sistēma rada niknus cilvēkus, bet putni ir laimīgi. Nestāsiet to Somijā tikai, tas bija joks. Labdien, mans vārds ir Ilze Palēja un es pēc savas profesionālās izglītības esmu psihologs un arī daudz gadus iepriekšējā savā darbībā strādāju izglītības sistēmā. Un man nav jautājums, man ir tikai komentārs un es gribēju pakomentēt savas kolēģas Ivetas Grāvītas paustās idejas un arī veiktos pētījumus, ko psihologi veikuši Latvijā. Jo man ir tāda sajūta tagad sēžot, kad šeit bija tāda, tā kā nebija vienprātīga izpratne par to, kādā veidā mēs kā psihologi saredzam tās problēmas. Jo arī bērnu gatavība skolai, šī bērnu gatavība skolai kā termins un arī šie pētījumi rezultāti parādīja to, ka tikai pusi no mūsu bērniem ir spējīgi pieņemt šo standartu. Tas parāda skaidru un gaiši, kad ar standartu ir problēmas un ka mēs esam ļoti atšķirīgi. Mums ir vajadzīga šī individualizētā pieeja. Tāpat arī pētījums par nepilngadīgajiem. Diemžēl tikai mūsu valstī un vēl dažās citās ir tikai šāds termins par nepilngadīgajiem. Tas arī šī pētījuma rezultāti parādīja to, ka šiem bērniem, diemžēl, ar kognitīvajām spējām un intelektu viss ir kārtībā, ir vajadzīga šī savādākā pieeja. Lai mēs viņus saulēcīgi ieraudzītu un viņiem dotu šo nepieciešamo atbalstu un palīdzību. Jums ir pilnīgi taisnība, jo nevar nošaut ziņnesi, jo jums kāds pasūta to pētījumu, es pieņemu. Jūs to pētījumu izpildat, ja jums pasūta, tad jā, tikai svarīgi ir, kā mēs to komentējam un kā mēs to saprotam to pēc būtības. Es gribu teikt to, ka mēs kā speciālisti uzskatām, ka reformas mūsu valstī ir ārkārtīgi nepieciešamas, un ir jāsāk tomēr skatīties, kas ar mūsu bērniem ir un kādas ir viņu vajadzības un uz šīm vajadzībām atbildēt. Jā, paldies. Komentārs neprasa atbildes. Jūs nākamais. Labdien. Ir sestdienas pēcpusdiena. Es esmu Evija Papula. Šobrīd vadu struktūra fonda projektu par pedagogu konkurētspēju, bet ne par to stāsts. Domāju, ka viena no mūsu lietām runājot vai diskutēt par izglītību, ir mūsu tradicionālā pieeja diskusijām. Mēs uzskatām, ka laba diskusija ir tad, ja mēs visu kritizējam. Es aicinu rast izglītībā labos piemērus un runāt šobrīd izglītībā par mūsu atradumiem un labajiem piemēriem. Latvijas izglītībā 20 gados mums ir vairāk veiksmes stāsti. Viens no tiem būs, protams, arī pedagogu konkurētspējas projekts. Un tādēļ man ir jautājums šobrīd visiem ekspertiem, vai jūs varētu minēt vienu veiksmes stāstu, kas ir izglītībā un ko jūs gribētu popularizēt, jo tad mēs nonāksim pie risinājumiem. Un tikai viens komentārs, lai Priekuļu kungs ir mierīgs, man divi bērni ir mācījušies Angļu ģimnāzijā, abi ir veiksmīgi. Paldies. Tad veiksmes stāstus. Nu, jūs varēsiet izrunāties savstarpēji pie izejas. Lūdzu, ekspertiem. Es teikšu visam godīgi, esmu iespējamās misijas dalībniece un skatoties to, kas notiek ar iespējamās misijas līdzdalību 4 gadu laikā skolās, kurās atrodas iespējamās misijas skolotāji, es gribu pretendēt uz to, ka iespējamā misija ir arī veiksmes stāsts, jo šādā veidā izglītības sistēmā ienāk jauni cilvēki, kuri ir ar lielu līderu potenciālu un gatavi ieviest pārmaiņas.
Paldies, mēs abas reklamējām mūsu labo darbu. Es vēl pieminētu, ka Latvijas veiksmes stāsts ir mazākumtautība izglītība Latvijā, kur ir daudz atradumu, kas tagad varētu arī virzīties tālāk. Un jūs ļoti labi parādījāt, kā skolotāji var par sevi labi stāstīt, jo viņiem ir pietiekami daudz argumentu un pierādījumu, ka labi stāsta un ka labi strādā. Tādēļ es pieminēju arī struktūra fonda projektu, kur skolotāji mācās parādīt vecākiem un varbūt arī paši sev, ka viņi labi strādā. Mūsu abu piemērs nav pārāk izplatīts izglītībā, tādēļ varbūt, ka pārējie eksperti pateiks kaut ko arī citu labu. Es gribu par citiem pateikt, par sadarbības projektu, kas arī atbalsta iespējamo misiju, dabas zinātņu un matemātikas projekts. Man liekas, tas arī ir veiksmes stāsts, kurš ir eksaktējos priekšmetos un dabas zinātņu priekšmetos ienesis cita veida domāšanu un pieejušiem te priekšmetu mācīšanā. Es domāju, atstāsim arī šo patiesības brīdi, jo faktiski būtu noderīgi, ka kāds presi par šo raksta. Mēs tiešām, nu, mēs esam sanākuši šeit tā kā lūdzēji dievnamā, kur mācītājs saka, kāpēc citi nenāk, vai ne? Mēs šeit esam, jo mums interesē pārmaiņas, tāpēc varbūt domāsim par to, kā tās pārmaiņas īstenot, un es ticu, ka ir pietiekami daudz. Pieņemsim, ka tās ir fakts, ka izglītībai ir pietiekami daudz labu piemēru, un dosimies uz priekšu. Nākamais jautājums bija jums. Un tad jums. Pirms jūs iedodat jautājumu, es okupēju mikrofonu, veidojot un ja izvairās no labās prakses piemēriem runāt izglītībā, mēs nekad netiksim pie tā, ka skolotāja prestižs atkal atjaunosies. Tādēļ ir būtiski par to arī runāt, nevis tikai atrast sliktavas un trūkums un tos uzlabot, bet varbūt inovatīvās idejas papildinās, tāpēc, ka tās ir labas un maz. Un mūsu projekta ietvaros mums ir inovācijas balva un daudz lietas. Es pilnīgi piekrītu, no apvainojuma neaugs skaisti ziedi un dārs, nu, varbūt mēslojums nedaudz vajadzīgs, bet cerams, ka tas, bet nepardaudz, jo citādi tās sēkuma noslīgs. Es gribēju par pozitīvajiem piemēriem. Es negribu teikt, ka man meitai bija slikti ar mācībām. Pamats viņai tik ielikts labs mācību ziņā. Viss ir kārtībā ar šo angļu ģimnāziju. Nebija kārtībā ar vienu darbu. Mēs novirzamies no temata. Paldies. Nākamais jautājums. Mēs tiešām nerunājam šeit par angļu ģimnāziju. Mēs negribam tur. Labdien, es esmu Vineta Poriņa. Es pārstāvu Nacionālo apvienību kā Saeimas deputāta. Un arī Saeimas izglītības komisija kā priekšsēdētājs biedri. Paldies Eljai 50 par vakardienas un šodienas ļoti interesanto pasākumu. Un arī visiem, Somijas vēstniecībai. Un arī Somijas vēstniecībai. Un arī iespējamai misijai, protams. Un šīs problēmas, kas ir saistītas ar Latvijas izglītības sistēmu, es zinu ne tikai kā Saeimas deputāte, bet arī kā četru bērnu mamma. Es pat esmu daudz ko es šodien dzirdēju no tiem cilvēkiem, kas sēdēja panelī, es pat esmu gājusi pāri un tā teikt, kā bērnu vecāks pieredzējus izvēloties savu bērnu izglītības iestādes. Un labi, ka mums ir labie piemēri. Tā ir gan Jūrmalas alternatīvā skola, gan arī daudzas Latvijas valsts finansētās iestādes un arī privātās skolas. Un daudz šo skolu pārstāvis es arī šodien šajā diskusijā redzu. Bet mans jautājums ir par to, ko es jau vakardien Somijas vēstniecībā komentējot Salberga kunga prezentāciju teicu. Un šis jautājums būs tieši Salberga kungam. Viņš tātad minēja faktu, kas man ļoti aizkustināja, un tas bija par personu, kura ir mēģinājusi 7 reizes kļūt par, nu, iestāties pedagoģijas augstskolā. Un mēs zinām, cik zemes ir skolotāja prestižs Latvijā, ka patiesībā tātad, nu, mums nav, diemžēl, šo labo piemēru,
kad būtu ārkārtīgi liels konkurss uz budžeta vietām, lai cilvēki kļūtu par skolotājiem, bet es personīgi ļoti vēlētos, lai šī situācija mainītos. Tas, ka ir tik liels... Jautājums ir tāds. Skaidrs, ka pirmkārt tas liecina par pārdomātu valsts politiku, ka ir pārdomāts, cik budžeta vietas vispār skolotāji, nu, cik skolotājs sagatavo valstī, lai skolotāji nav pēc tam par ļoti lieliem līdzekļiem jāpārkvalificē par citu profesiju pārstāvjiem. Un jautājums ir tāds, dažos vārdos, Sālberga kungs, es lūgtu, lai jūs pateiktu, kā mēs varētu pavisam neilgā laikā celt skolotāju profesijas prestižu Latvijā. Kas būtu tie pirmie soļi, ar kuriem būtu jāsāk? Kā jūs to saredzat? Paldies. In a few words, yes. Yeah, this is a, like a question of Es domāju, ka tas ir jautājums, kad jums jāizskaidro vienā teikumā dzīves jēgu. Es nezinu, balsoties uz to, ko es sapratu par to, kā skolotāji tiek gatavoti šajā valstī, es domāju, ja es būtu viens no jums, tad es patiešām kritiski palūkotos uz jūsu esošo skolotāju sagatavošu sistēmu kā tādu. Kāda veida skolotājus mēs nākotnē gribam gatavot? Es domāju, ka tam jābūt pavisam savādākam veidam, kā gatavot skolotājus. Tas gan nebūs viegli visus tos izaicinājumus pieņemt un realizēt. Es priecājos dzirdēt to, ko stāst tieši pēcpusdienā panelistē. Es domāju, ka bez šaubām jums ir dažādi šie grādi un akadēmiskie un profesionālā izglītība un bakalaura grāds, kā mums tika stāstīts, es domāju, ka jums vajadzētu pārdomāt, kāda būs šī programma skolotē gatavošanā, lai jauns cilvēks, kas gribētu iemācīties būt par skolotē, lai viņš to tiešām uzskatītu, ka šis skolotē darbs nesīs ļoti daudz gandarījumu, vismaz tikpat daudz gandarījumu, kā būt advokātam, juristam vai vēl kaut ko. Tas nozīmē, ka jums jāpaceļ šis prestižs tikpat augstie. Mums ir vēl viens jautājums, un pēc tam Blūma kungs varēs dot komentāru, bet es gribētu, lai mūsu paneļa dalībnieki padomātu pāris vārdos, noslēdzot visu šo mūsu sarunu, kas jums liekas tas svarīgākais, ar ko cilvēkiem būtu jāiet prom no šīs telpas un tālāk dzīvē. Tātad jums jautājums, jums komentārs un pēc tam katrs no paneļa dalībniekiem lūdzu īsumā pasakiet, ar ko jūs ceļamājas, ar ko jūs mums dodiet līdzi. Mani sauc Dats Namsona un pēdējos gadus strādājot pie šīs pieejas maiņas dabas zinātņu un matemātikas priekšmetos, man ir bijusi iespēja redzēt, kā skolotāji izmaina savu domāšanu un kā patiešām izmainās šī pieeja klasē, vairs neliekot atzīmēt ķeksīšus, cik skudrēja kājas. Bet esot vairākas reizes Somijā, iepazīstoties ar šo Somijas pieredzi, manuprāt, ir vēl viens aspekts, par ko Sālberga kungs īpaši neakcentēja, bet kas, manuprāt, šodien klausoties, man liekas, mums ir viens no visvājākajiem punktiem. Mans personīgais viedoklis ir, ka Somijā ir ārkārtīgi laba sadarbība starp vecākiem, skolu, augstskolu, ministriju un uzņēmējiem. Manuprāt, mūsu visvājākais punkts ir tas, ka kolīdz mums nomainās valdība, tā katrs nākošais ministrs, ja viņam vispār ir uzstādījums, tad viņš nāk ar uzstādījumu, ka viss, kas ir bijis līdz tam, ir nekas. Bet klātesošie profesionāļi zina, ka jau ilgu laiku notiek lietas, kuras mēs acīm redzot nemākam pietiekoši skaidri parādīt, ka ir lietas, kas jau sen dzīvē mainās. Un mans jautājums Sālberga kungam būtu, kā Somijā tiek veidota šī sadarbība starp šīm te dažādām iesaistītajām pusēm, un kā Somija panāk to, ka visas šīs puses sadarbojas virzienā uz to, lai rezultāti uzlabotos. Paldies. Paldies.
joint achievement. This is another question of how, what is the meaning of life? Tas ir otrs jautājums par dzīves jēgu. I don't know. Es nezinu. Do you allow me to say I don't know? Jo jūs atļaut man teikt, ka es nezinu. It's a very difficult. Tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Tas ir vien, tā ir daļa no somu lietu risināšanas veida. Es piedalu tiem, kas nedomā, ka mēs visi esam vienādi. Es domāju, ka mēs esam vienlīdzīgi, bet nevis vienādi, vai nākam no vienas kultūras, vai esam tādi paši. Protams, ka ir atšķirības, kādas ir somiem atšķirībā no jums. Un es neesmu vienīgais soms šeit. Ir citādi, kā mēs plānojam lietas un nākotni un domājam par citu cilvēku dzīvi. Un varbūt, ka tas arī izskaidro šo somu prasmi vai somu veidu riskēt vienoties un piekrist kaut kādām lietām. Šeit šis jautājums izskanēja vairāk kārt, arī vakar žurnālisti man to jautāja, kā Somijā mēs varam vienoties un panākt šo konsensusu, un kāpēc mums ir šīs reformas nemainījušās 40 gadus, īpaši tādā sistēmā kā jūs, kad katru reizi jums ir jauns ministrs un mainās programmas. Es 2003. Gadā biju ar Pasaules banku šeit, un katru reizi, kad mēs ieradāmies, bija jauns ministrs, un katru sanāksmē mums sākās ievads izglītības reformā, un vienmēr tā bija atšķirīga. Un vienmēr bija grūtība strādāt nopietni, tāpēc, ka vajadzēja sākt no nulles katru reizi, kad šeit ieradāmies. Sliktā ziņa šajā situācijā ir tāda, ka daudzas no tām lietām, ko mēs darījām pirms 10 gadiem šeit, es tik un tā vēl redzu šīs problēmas šeit šodien. 10 gadi ir pagājuši, un šīs problēmas jomās nav noticis nekas liels. Ko tad mēs darīsim tālāk? Tās pašas jautājumi, ko uzdeva vecāki un uzņēmēji un izglītības darbinieki, kāda ir Latvijas nākotne, kā mēs turpināsim savu darbu, kā mēs attīstīsimies. Un ja mēs pēc 10 gadiem atkal satiksimies un turpināsim runāt par šo jautājumu, un man tiešām pārsteidza jūs jautājums, man, ka jums gribat, man patika tā doma, ka jūs gribat labu skolu saviem bērniem. Protams, ko citu var prasīt māte vai tēvs saviem bērniem? Tas ir ļoti būtisks jautājums, tas man tiešām dziļi saviņoja. Otrs jautājums ir, kāda veida izglītība mēs gribētu dot saviem mazbērniem, un arī tas ir tas, par ko vajadzētu domāt, ja mēs gribam turpināt pēc 10 gadiem runāsim tāpat kā šodien. Labi, runāsim, bet ja jūs pieņemsiet, ka reformai vajadzīgs laiks, bet ir jāsāk tagad, un pēc 10 gadiem mēs sanākam kopā un esam daudz ko izdarījuši, mēs esam strādājuši, mums ir programma, kas ir jau iestrādāta un turpinās, un kuru mums ir jāturpina. Es gribu pateikties jums, kā moderatoram, jūs uzdevāt mums daudzus jautājumus padomāšanai. Jūs konstruktīvi uzdevāt mums jautājumus un likāt mums domāt par to, kā skola, kas ir gatava skolēniem, izskatās. Tas ir brīnišķīgs jautājums. Es par to domāju visu laiku, kā Latvijas skolu sistēma izskatīsies, ja viņa, ir ja viņa būs gatava uz dažādiem bērniem, uz dažādiem bērniem. Un ja tālāk mēs virzāmies nākotnē, jo vairāk daudzveidības būs jūsu sabiedrībā, Latvijas bērni nebūs līdzīgāki nākotnē, viņi kļūs daudzveidīgāki, atšķirīgāki nākotnē, un šis izaicinājums turpināsies arī skolās. Kā jūsu skolu sistēma varēs pieņemt šos dažādos individus? Vai mēs turpināsim domāt, ka nē, bērniem ir jābūt gataviem skolai, un skola paliks tāda, kā vienmēr bijusi? Un visiem ir jāuztvert šis jautājums, ko jūs ļoti pareizi uzdevāt. Kā tā skola, kas ir gatava visiem, izskatās? Un cits jautājums, ko es uzdevu sev, kā Latvijas politika, izglītības politika izskatīsies tad, kad vienlīdzīgas izglītības iespējas tiks uzskatītas par vissvarīgāko lietu. Tas ir ļoti svarīgs jautājums, kas arī tika uzdots šeit. Nav viegls jautājums. Bet ja jūs varat savākt šīs lietas kopā, apkopot un nodot tās ministram un valdībai, lai viņi sāk domāt par to, mēs sākam domāt, jūs sākat domāt par
to, tad situācijā jūs nonāksiet citādā pēc 10 gadiem. Un pēc 10 gadiem mēs sanāksim kopā, lai runātu par to, kā lietas ir attīstījušās. Brīnišķīgi paldies, un īpaši gribu pateikties jums, ka jūs bijat brīnišķīgi moderators. Un ja jūs visi šeit esat četros, tik brīnišķīgā pēcpusdienā, saulainā dienā, tas nozīmē, ka mēs esam labi strādojuši, un es visiem jums vēlu veiksmi un gribu piedalīties jūs šādās apmaiņās arī turpmāk. Mr. Blums. Saldarkungam, mums ir Zviedrijas ekonomiskā augstskola Latvijā. Varbūt mums vajadzētu Somijas pedagoģisko augstskola Latvijā. Un tagad ar Dievas, ja mēs varētu panelis, lūdzu pateikt pāris vārdus, ja ir kas sakāms. Ja nav nekas sakāms, tad... Bet Rasma, lūdzu, sāksim. Jā, mēs teicām par to, ka nobeigs ar to, ko it kā novēl pēc šī visa. Un tad man lielākā vēlme ir tā, lai mēs sadarbojamies viens ar otru, lai arī mēs izjūtu no šajienas, nos vienkārši paklusējam to, ko mēs esam saņēmuši, bet tie, kas ir vecāki, lai dalās ar vecākiem, lai vecāki izprot, kas notiek skolā, lai skolotājs savstarpēji runā par to, kas ir ar vecākiem, lai mudina viens otru, lai ir šī sadarbība, kas arī veidos to, kad būs sadarbība visos līmeņos un beigās arī viss mēs būsim apmierināti un tas nenotiks vienā dienā, tas arī ir fakts. Bet tāpēc ir jārunā un jāsadarbojas, nevis tikai jākritizē un jānāk tad, kad ir problēma. Paldies. Aija? Man liekas, ka kādreiz pusmirušajiem cilvēkiem pieliek klāt šitos te elektrības lietas un pēkšņi atdzīvina. Elektrošoks, tā viņa sauc. Kad varbūt mums vajadzētu uz 2 gadiem vispār likvidēt jebkādu skolotāju pārbaudas formu, visus eksāmenus, visus testus, jebkādu skolotāju atskait, lai skolotāji dar savu darbu. Paldies. Tieši tā. Iveta? Es arī domāju par sadarbību. Īsnībā tas, kas... Ko reforma, ko mēs varētu jau pirmo soli, ko darīt reformas laikā, ir šī te, ka pedagogs ar redzīgām acīm skatās uz bērnu un sadarbojās pozitīvā veidā ar vecākiem. Tas neprasa pilnīgi neko. Mēs varam jebkurš iziet ārā un sākt šo lietu darīt. Redzīgi skatīties un saprast un sadarboties. Jūs ar Diānu varat saskatīties. Jā, mēs jau to visu laiku. Paldies, Diāna. Patiesībā grūti kaut ko pievienot pie iepriekš teiktā. Protams, ja mēs ļautu skolotājiem 2 gadus dzīvot mierīgi un darīt savu darbu un visu atlikušo finansējumu, ko mēs iegrūžam šo visu sistēmu veidošanā, ielikt šajās skolās un ļaut šajām skolām autonomi pašām katrai veidot šo savu vidi, es domāju, ka mēs visi būtu tikai ieguvēji. Jo kā jau Pasī pirms mirkļa teica, ka mēs visi būsim aizvien dažādāki un mums tās skolas vajag daudz un dažādas un bez jebkādiem īpašiem standartiem, un kaut mums visiem izdotos. Paldies. Paldies. Gundega. Man tāds rezumē, man liekas, ka mums visiem, izejot šodien no šīs telpas, ir jājūtās atbildīgiem par to, kas notiek skolā, kas notiek ar mūsu bērniem, kas notiek ar izglītības sistēmu. Gan skolotājs, gan vecāki, gan uzņēmēji, gan sabiedrība kopumā, mēs esam tie, kas prasa, kam būtu jāprasa, kādu izglītību mēs gribam, un kādu mēs gribam redzēt bērnu, kad viņš iznāk no skolas. Paldies. Pasī, you already gave your last words. No manas puses. Redzēt, ka mēs, kā sabiedrība, ražojam dusmīgos putnus, nevis dusmīgos cilvēkus. Un paldies par šo sarunu mums visiem.